Tajā murālī ir iemiesotas visas sievietes. Tas ir viss sieviešu koptēls. Tas simbolizē visas sievietes, kuras kara laikā pilsētu nepameta. Nu, ja tev ir ierocis, tu pērc patronus. Jo vairāk patronu, jo labāk. Neviens savu valsti tāpat neatdos. Tas ir 100%. Te cilvēki zina, ko viņiem darīt. Mums ar to viss kārtībā. Mums jau 8 gadus ir karš. Mums katram jau ir zināmi radi, kas miruši. Mazliet runāju latviski, Ukraiņa un latvieši ir draugi. Ukrainā ir 40 miljoni iedzīvotāju. Dažas dienas pirms zvērīgā Krievijas iebrukuma mēs satikām 4 no viņiem. Viņu skolas, mājas un darba vietu lādiņi vēl nebija iznīcinājuši. Ukrainas austrumi – Donbass, Avdijivkas pilsēta. 2016. Gadā austrāliešu mākslinieks Gvido van Heltens uz viens no sašautajām 9 stāvu mājām radīja neticami iespaidīgu mākslas darbu – vietējās skolotājas Marinas Marčenko portretu. Tas kļuva par savdabīgu simbolu – frontes līnijas portrets. Tagad, 6 gadus vēlāk, skolotāji joprojām pasniedz ukraiņu valodu un literatūru vietējā skolā. Un pie kara trokšņiem šeit visi ir pieraduši. Rabotāju 57 liet školē. 57 liet. Skolā strādāju 57 gadus. 57 gadus. Beidzu augstskolu 65. Gadā un līdz pat šai dienai strādāju skolā. Man ir 78 gadi. Pasniedz Ukrainas literatūru un valodu. Es mīlu bērnus. Cenšos iemācīt pareizu gramatiku, izteiksmīgu lasīšanu, runas plūdumu. Tas noderēs dzīvē. Lai katrs no viņiem zinātu savu valsts valodu tā, lai jebkurā līmenī varētu atbildēt uz jebkuru jautājumu. Štoby každi iz nich znal svoj gasudarstveni jazyk. Prošlom gadu ja vypustila 11. klasi. Pērn es izlaidu 11. klasi. Viņi labi nolika eksāmenu. Es biju arī klases audzinātāja, un visi kā viens, 18 skolēni, iestājās augstākajās mācību iestādēs. Pastupili vyššie učebnie zavedenie. Es mīlu savu mācību priekšmetu, mīlu savu skolu. Mums ir lielisks direktors un mācību daļas vadītāja Viktorija Šļāpova. Mans vīrs savulaik tika ievainots apšaudēs, un skola ļoti palīdz, atbalsta. A dieti tiem že atvičājot. Un ja tu bērnus mīli, viņi atbild ar to pašu. Vajag līdzsvarot stingrību ar godīgumu un objektivitāti. Izpravidlīvost, objektīvnost. Strojums! Tak, dieti, po 2 čelavieka. Vy ž vyhodite vže? Jā, stāju. Po 2 čelavieka, vlādīt. Što strīļājot? Kaut šauj mēs ievērojam tādu vārdu kā drošība. Ja stipri šauj, var uz skolu nākt vēlāk. Tad 2 dienas bija mierīgāk. Bērni uz to maz reaģē. Katra klase zina, kur jāiet, kad ir apšaude. Pie logiem nesēžas. Sēžas šeit. Izejam koridorā. Katra klase zina evakuācijas vietas, kur var stāvēt. Bet situācija ir ļoti saspringta. Visi pārdzīvojam. Mēs cenšamies mierināt bērnus. Vadība mierina mūs un neticam tam, ka būs karš.
вчера было слышно. Vakar apšaude bija ļoti labi dzirdama. Слышно было обстрелы. Так вот ты послушай, какое может. Mans vīrs saka, nu varbūt drusku nogaidi. Es saku, kā? Man jāiet uz stundām. Un tā katrs arī dara. Pat uz dārziņu ved. Bērns uz pirmo klasi ved. Šauj, bet ved. Pēdējās dienas ir ļoti saspringtas. Было тише, а вот это последние дни большое напряжение. Я хочу верить. И детям говорю. Gribs ticēt un, kā mēs bērniem sakām, ir jātic. Jo labais vienmēr uzvar ļauno, arī karu uzvarēs miers. Tā mēs strādājam. Вот так мы и работаем. Как я отношусь к муралу? Как-то, знаете, ko es par to murāli domāju? Nu, tas jau tur ilgi stāv, neredzu, ka kāds to restaurētu. Kara laikā tur viss tika sašauts. Tur vajadzētu remontēt, jo cilvēkiem tur ir dzīvokļi. Эти дома надо ремонтировать, потому что квартиры у людей. Сюда приезжают все и как-то возле мурала останавливаются. Это как будто бы Te daudz brauc un viss pie tā murāļa apstājas. Tas ir kā mūsu Maidans. Visi apstājas, pildējas. Es uzskatu to par Avdijevkas simbolu. Tajā murālī ir iemiesotas visas sievietes. Tas ir viss sieviešu koptēls. Tas simbolizē visas sievietes, kuras kara laikā pilsētu nepameta. Это обобщающий образ всех женщин, которые всю войну с Авдеевки не выезжали. Hārkiva, Maidena telts centrālajā laukumā. Dažas dienas pirms blakus esošo ēku izšķaidīja mērķēts lādiņš. Viens no telts brīvprātīgajiem ir Leonīds Koftuns, esperanto valodas entuziasts. Padomi laikos četras reizes bijis Latvijā. Man bija dzelžēns princips, kur brauc tajā valodā jārunā. Kaut uz neilgu laiku brauc. Es ļoti negatīvi attiecos pret tiem krieviem, kas pusi mūža dzīvo Latvijā un nevienu vārdu latviski nezina. Tas ir ļoti slikti. Piedodiet manu krievu. Ļudis ir aprīpu. Cilvēki šeit atnes visu, ar ko vien var palīdzēt frontei un ievainotiem karavīriem. Visu, kas var noderēt. Man ir 65. 65. Ja jūs jau atpūtā esat pensijā, jūs jau... Ja? Jā, es esmu pensnieks. Jā, pensionārs. Pensionārs. Jā, seniors, mēs tagad sakam. Ruski jāzika, tā bija... Krievu valoda bija kolonizācijas līdzeklis. Es negribēju Latvijā runāt krievu valodā, tāpēc runāju latviski. Kolonizācija. Ja nehatēl gavrīt v Latvijā na ruskam jāzikē, potomu zagavrīl latviski. Kad jūs bijāt Latvijā pēdējo reizi? Gribētu vēl piekto reizi aizbraukt. Piatī raz? Jā. Ļoti. Latviešu valodā. Ну, якщо попрактикуватися щодня, ну, льоти скайста, он лаба, он... Тас ір льоти лаби. Україні, он латвіші, ір драуги. А я звоню, журналістів з Латвії вам привела. Боже, а ми тільки сітку зняли. Ну що ж ви так? Harkivas domas deputāte un politoloģijas profesore Galina Kuts to, kā pilsēta gatavojas karam, var parādīt reāli. Patiesībā karš te Harkivā turpinās jau 8. gadu. 2014. gada pavasarī bija daudz smagu notikumu Harkivā. Es kāpēc man īpaši palicis prātā 7. aprīlis, kad periodiski sita tos cilvēkus, kas laukumā stāvēja ar Ukrainas karogiem. Un tur pretie televīzija. Man bija jādodas uz ēteru. Un milicija bija atdalījusi tos, kas ar Ukrainas karogiem stāv, un tos, kas ar Krievijas. Un mums teica, beidziet, ar Krieviju viss būs labi. Tas bija šausmīgi.
Vara mums, ukraiņiem, saka, ko jūs te darāt. Tā bija bezizēja. Man bija ēters televīzijas ēkā, kas ir tieši pie laukuma. Ēters ilga kādu pusstundu. Iznāku laukā, nav neviena karoga. Bet cilvēki skrien ar Krievijas karogiem un prasa, kur ir metro. Tie nebija mūsējie. Viņiem pat krievu valoda bija cita. Un es domāju, kur ir mūsējie? Непонятно, куда идти. Я понимаю, что куда делись наши люди. Ко мне подходит мужчина, говорит: "Слава Украине". Пинак вирец он сак. Слава Украине. Es saku, varoņiem slava. Stāvam jau divatā. Pinak sieviete. Es čukstu. Slava Ukraine. Viņa: "O, varoņiem slava". Un ar šo paroli bez karogiem mēs visi savācamies. Kad bijām vairāk, tad jau arī karogus izvilkām. Tad bija bailes. У нас у меня лекционная аудитория, где я вела. Manā auditorijā, kur es lasu lekcijas politoloģijā, logi iziet uz laukumu, kur vēl ievainotos. Helikopteris sēž pie avio rūpnīcas un tā lēni sēžas. Un visi studenti skatās pa logu. Meitenes sāk raudāt. Es arī. Un ja ļoti lēni laižas, tad ved ļoti smagus. Un drīz pēc tam atskan neatliekamās palīdzības sirēnas. Tur netāli ir slimnīca. Nu, tas bija 2014. Gads, bet jau pēc diviem gadiem, 2016. Tā pati situācija. Tā pati auditorija, bet citā tieksme. Viss uzreiz rīkojas. Tā, kurš iet no dot asinis? Meitenes, puiši? 8 gadu laikā katrs atradis savu vietu. В принципе, за 8 лет войны каждый понял свою роль. На самом деле у нас уже 8 лет война, хотя Mums jau 8 gadus ir karš. Lai gan Eiropā sāka konflikts austrumos vai hibrīd karš, bet mēs to uztveram kā Krievijas Ukrainas karu. Tāpēc, ka iet bojā cilvēki. Mums katram jau ir zināmi radi, kas miruši. Каждого из нас уже есть и знакомые, и у кого-то родственники. Сейчас активизировалась международная общественность. Нам очень жаль, Tagad ir aktivizējusies starptautiskā sabiedrība. Žēl, ka tas nenotika agrāk. Mēs paši cīnījāmies. Mēs jūtam atbalstu. 2014. Gadā ķīmiķi un fiziķi pulcējās garāžās un taisīja bruņu vestes, jo tās vienmēr trūka brīvprātīgajiem. Tagad jau var nopirkt labas vestes, bet tad mēs visu darījām paši. Kovičs aizmuka, mēs bijām bez vadības, prezidenta nav, karš tad gan bija pēlpa. Robežpilsēta Vovčānska. Krievu karaspēks vēl nav ieņēmis nelielo pilsētu, un Nikita Jankausks vēl nav to pametis, lai dotos uz Harkivu. Mēs viņu satiekam paša celtajā mājā. Viņam ir cieša saikne ar mūsu kaimiņu zemi Lietuvu, un tikpat cieša pārliecība, ka Ukraiņi mirs, bet nepadosies. Mama iz Ukraine, atsuda iz Volčanska. A papa iz Lietuvai. Mana mamma ir ukrainieta, te no Volčanskas, tētis no Lietuvas. Satikās te netālu universitātē. Līdz 1996. Gadam te arī dzīvoja. Tad izšķīrās. Es paliku te. Laba diena, laba vakaras. Nu, kad būtu tiežalavāt jāzika, ja esi par ruski, par ukraiņsku. Grūta valoda. Ja tu runā ukraiņu un krievu valodā, grūti mācīties lietuviešu. Lietuviešu un latviešu ir līdzīgs, kā ukraiņu un baltu krievu. Krievu un ukraiņu nav tik līdzīgs. Pamušā, ruski un ukraiņski nepahoži. Kad tu paņemājies atom, šo kada būtu vainā, ja te būši ekstričēt Kad ir karš, un tu saproti, ka viņus sagaidīs pirmais, jo citiem būs laiks sagatavoties, viņiem būs, mums gan nebūs. Mēs esam paši pirmie, pašas pirmās pilsētas. Nav tuvāk nevienas. Mēs pirmie saņemsim spērienu. Te trauksmes līmenis ir daudz lielāks un ir daudz bīstamāk kā jebkur citur. Būt tas viss происходит, мы это всё будем чувствовать первое. Mums līdz Krievijai, ja brauc pa asfaltu, ir 7 kilometri, ja pa lauku ceļiem, tad 3. Mums te netāli ir Šebēkina pilsēta, tik liela kā Volčānska. Tā jau ir Krievija, un šodien jau redzēja tankus, visi ir blakus 15 minūtes ar auto. Un tiktu, kā jau bija redzam tanki, kāds jau bija ielicis. Viss ir iespējams, neviens jau nezina, kas Putinam galvā. Tam tieši niktoš nezināja, šo viņu galvē neadekvātnā. Agrāk mums bija tikai padomi ieroči, nekā jauna nebija, puse pat nešāva, bija jau noticējis jebkāds termiņš, bet mēs noturējām. Ja tauta negribēs, mūs vienkārši nepaņems. Būs daudz upuri, tas ir šausmīgi, bērni, es baidos par to pat runāt, bet neviens nestāvēs malā. Bez motivācijas nav nekāda smisla vojevāt.
Nu, tu zaķišies. Bez motivācijas nav jēgas karot, bet te tu aizstāvi savu valsti. Mēs nevienam neuzbrūkam. Mums ir savas problēmas, ļoti daudz, bet mēs gribam tās paši risināt. Mums kara un asiņu ir pieticis, vairāk negribas. Mums nebūs izejas. Ja atnāks, karosim. Ei, больше не хочется. И у нас просто не будет выхода, если они придут. Тогда да, будем воевать.